turpinām, tā teikt, mūsu populāras zinātniskās populārās sarunas par tēmu, kāds sakars videi un atgādināšu nevisi bijuši, mums ir bijis vide un ekonomika, kāds sakars vide un karš. Lielāka atsaucība bija vide un vīns, protams, tur ieradās diezgan daudz klausītāji. Un šodien mums grib pateikties Ingusam Rūtiņam. Šodien mums ļoti laipni piekritis Latvijas auto asociācijas valdes pārstāvs izgaismot mums par kāds sakars videi un auto. Jo nu, mēs paši savā darbā dabas fondā cenšamies nu, kaut kādā veidā veidot to izpratni, ka daba jau nepiedara, kā saka, dabas draugiem un ne jau dabas draugi izglābs pasauli, bet izglābs visa ekonomiskā darbība, ja mēs to pareizi darīsim. Es gribētu aicināt neuzdot jautājumus sākumā vai kamēr Ingus uzstājās, jo mēs rakstam un tad mēs varētu palaist to rulīt, bet pataupīt jautājumus, pēc tam mums būs... Pēc Ingus uzrunas mums būs vai ne brīva diskusija, varēsim panākt gan par to, kas neskaidrs, varbūt pasapņot un draudzīgā veidā, nevajag kautrēties ņemt kafiju un kaut ko un justies brīvi un es tiešām vēlreiz pateicos gan jums par atnākšanu, gan Ingusam. Šobrīd visās malās viss kaut kas notiek un šo tēmu paliek arvien aktuālāk un aktuālāk un beigās liksies, kurš vispār nav kaut ko runājis par tādām tēmām. Jā. Tā kā, nu, liels paldies, Ingus un Lūdzu, un ceru, ka būs tev vērts sēdot. Jā. Nu. Ok, jā, labvakar. Esmu Ingus Rūtiņš, auto asociācijas vadītājs. 26 gadi pieredze auto nozarē, dažādiem zīmoliem, gan pārdošanā, gan pēcpārdošanā, gan importētāji, gan dīleri līmenī. Lielākā pieredze, laikam, no visām ir 7 gadi Moller auto, kā Audi dīleru vadītājs. Un tagad pēdējos 7 gadus būtībā ar to arī nodarbojos, ka pilnu laika nu, tā kā domāju, ko uzlabot un kā labāk izdarīt, lai Latvijas auto nozarē visas iesaistītās puses kaut kādā veidā benefitētu. Ikdienas lietas līdz šim tā kā pamatā ir sastāvējušas no ēna ekonomikas, PVM karuseļiem, nodokļiem, publiskā iepirkuma, profesionālas izglītības jautājumiem. Nu, tātad, principā, visas laukums no dažādām pusēm par un ap, kas ir saistīts par un ap auto tirgu. Un pēdējā laikā, nu, teiksim, kādus pēdējos gadus četrus apmēram, ir nākusi iekšā vēl viena dimensija, kas ir klimats saistībā ar automobili. Un jāsaka, ka esmu diezgan dziļi tajā tēmā iebraucis. Droši vien tas arī ir iemesls, kāpēc šodien piekritu un, nu, man liekas, ka šodien pa to tēmu saprotu un šis tas ir sakāms. Un, jā, auto būva un klimats tā ir tāda tēma, kas patiesībā sakot ir, nu, tā ir ritīga jauna dimensija, kā es teicu, un ir ļoti maz tādu cilvēku, kas, nu, tā kā objektīvi, teiksim, dziļumā to tēmu košu. Šodien es mēģināšu iedot tādu kā kolāžu par galvenajiem notikumiem, par tādiem ikoniskākajiem notikumiem, varbūt, kas ir notikuši pagātnē. Nolēmis varētu par nākotni, tā kā viņš šīt ieskatīsimies arī pagātnē, un tad arī harmoniski nonāksim līdz tam, ko tad autoražotāji, teiksim, uz konkrētu piemēru šodien dara, lai kaut kādā veidā mazinātu to oglekļa pēdas nospiedumu. Un, jā, ja mēs runājam par pagātni, tad tāds nostītais sākums ir 1886. gadā. Šogad ir 133 gadi, kad divi kungi, Gottfrieds Daimlers un Karls Benz, nopatentēja savu braucamrīku. Taisnību sakot, gan jāsaka, ka automobīļu vēsturis niedzās vēl apmēram 100 gadus pirms tam. Tai skaitā arī pirmie elektromobīļu mēģinājumi ir bijuši vēl tanī periodā vēl 100 gadus pirms tam. Bet nu, šis bija tāds pirmais komercializētais, teiksim, mēģinājums automobīlu padarīt par nu, tā kā vairāk vai mazāk par izgatavojamu, teiksim, vai multiplicējamu objektu. Pēc tam jāsaka, ka visi nākamie gadi, līdz pat pagājušo gadsimtu 90. Gadiem, nu, tā pavisam apstrahējoties varētu teikt, ka baigi nekas nemainījās. Jā, protams, tehnoloģijas gājas priekšu, kaut kāda uzmanība tika sākta pievērst drošībai. Ja nemaldos 59. Gadā Zviedrs, tanī laikā Volvo darbinieks izgudroja 3 punktu drošības jostas.
gājus priekšu datu pārraides tehnoloģijas, nu faktiski viņas tika ieviestas no jaunie, līdz tam bija pilnībā analogs automobils, tad 89. Gadā, manuprāt, Bosch pirmais tā kā izgudroja un nopatentēja tādu lietu kā Kambus datu pārraides tīkla automobilī, kas, nu faktiski, tas ir tāds pirmsākums, teiksim, automobīļa datorizācijai, kas daudz efektīvāk ļāva tātad pārraidīt lielāku datu apjomu, precīzāk kontrolēt dažādu mehānismu darbības un tā tālāk. Bija vēl kaut kādas lietas, bet pamatā jāsaka, ka tie nākamie gan 300 gadi faktiski pagāja tēmā par dizainu, par neprātīgu jaudu, kas tanī laikā pēc mūsu šīsdienas sapratnes faktiski bija bez jebkādas kontroles, tur trakais B-grupas rally automobīls, Audi Quattro un tā tālāk. Jā, pieauga drošības nozīme, bet tas arī pamatā bija viss. Tas bija faktiski uzskatāms par tādu Eiropas autobūves absolūtu zelta laikmetu. Tādā nozīmē, ka tirgus bija pietiekams, nopelnīt varēja labi. Eiropa pārdzīvoja pēc otrā pasaules kara izteikti augšupējas periodu ar izcilām maksātspējām, sociālajām nodrošinātībām un nekādām bēgļas traumēm un tā tālāk un tā joprojām, kas viss, protams, ļāva arī autobūvē ļoti izteikti benefitēt. Bet skaidrs, ka visā tanī nebija neviena brīda runa par klimatu. Jā, caur degvielas patēriņu, bet tikai vienīgi kā izmaksu pozīciju. Tad faktiski pienāca 91. 92. Gads, kad 92. Gadā, ja nemaldos kaut kādā jūlijā, tika noteiktas pirmās eiro normas. Un eiro normas tā ir, tas ir faktiski tāds, tas jau ir politikas dokuments, teiksim, kurš nosaka maksimālās izmešu vērtības, skaidīgu izmešu vērtības, tātad no vieglajiem pasažieriem, vieglajiem komercu un tā tālāk un tā joprojām. Un pēc tam secīgi apmēram reizi 4 gados, eiro 2, atkal 4 gadi eiro 3, un tā tālāk. Tagad mēs dzīvojam eiro 6, bet eiro 6 ir tā kā laikā iestrēdzis diezgan, un tur jau ir eiro 6. A, faktiski tur E, D, E, F, respektīvi tur vairākas tās eiro 6 fāzes. Bet principā apmēram ar intensitāti reizi 4 gados tā norma nomainās. Galvenā tēma eiro normās nav CO2. Eiro normas par CO2 nerunā. Eiro normas runā par lielākais īpatsvars tur ir slāpekļa oksīdiem. Ir kaut kāda daļa līdz galam neoksidējusies nesadegusi degviela CO un citās daļiņas. Divas lietas, ko ir vērts uzsvērt. Pirmkārt, mēs tādā lielajā grafikā redzam, cik ļoti kopējais, teiksim, izteiksmē gramos. Mēs redzam, uz vienas asas ir cietās daļiņas, uz otras noksa, gramus kilometru. Cik ļoti ir progresējušas eiro normas no eiro 1, tagad ir līdz eiro 5, tagad ir vēl eiro 6, kas ir jau zem 0,1 gramu, kas ir 80 miligramu. Labi, tur ir cits stāsts par manipulētām programmatūrām, un tur fake'iem datiem un tā tālāk, bet tā ir cita tēma, tur mēs varam nukurināt vēl labas 3, 4, 5 stundas par to runājot. Un kas ir, manuprāt, ļoti svarīgi, ka šis te grafiks, vai teiksim, slāpekļa oksīda un cietās daļiņas, tas viss kopā veido tikai apmēram 0,7% no visa tā, kas nāk automobīliem izpūtējā. 0,7%. Pat ne 1%. Visu pārējo veido ideālus sadegšanas produkti, un ideālus sadegšanas produkti ir divi. Ir ūdens tvaiks un CO2, kurus nevar nekādā veidā, var uztvert, protams, bet tad automobīliem būtu jāvada līdz vēl milzīgi piekab ar konteineriem, ar saspiešanas kaut kādiem kompresoriem, kas, teiksim, šo izplūdes gāzēs atrodošos CO2, jo ūdens, labi, ūdens tvaiks nav problēma, bet CO2 tad būtu jāsaspiež, jāpako kaut kādās tvertnēs, jo tā maģija ir tanī, ka CO2 rodās apmēram 4 reizes vairāk nekā tiek iesmicināt degvielu cilindros.
Tātad ārā nāk 4 reizes lielāks apjoms, tas nozīmē, ka tas viss kaut kur būtu jānoglabā tenī automobīlī, kas palielinātu automobīļu svaru, sadādzinātu viņu tehnoloģiski, jā, un skaidrs, ka droši vien brīdī, kad ka kāds par to sāka domāt, saprata, ka CO2 nav problēma šodien un tūlīt, viņš tur paceļās gaisā un vējiem kaut kur aiziet, jā, un, nu, respektīvi, nav finansiāli iedzīgi to tēmu kaut kādā veidā attīstīt un mēģināt CO2 uztvert un noglabāt no automobīļas būtnes sistēmas. Bet, jā, tātad viss lielais tracis pasaulē ir par 0,7% no visām izplūdes gāzēm. Tad nāca nākamā tēma, tā kā nākamais politikas dokumenta rauns, un tika sākt runāt par CO2, bet ne jau vairs kā nu, CO2 un dabīgās patēriņš ir tieši proporcionālas lietas, matemātiski ir aprēķināmas, tātad nevairs kā savu dabīgās patēriņu, kas ir nu, jautājums par izmaksām, ko automobīļa īpašnieks noloka, teiksim, dabīgās pilsētas stacijā, bet jau par klimatu, tātad par CO2 un pirmā regula bija 2009. Gadā, kas paredzēja pirmās eiro normas, pirmās CO2 normas. Tātad pirmais mērķis bija uz 2015. Gadu. Un man īstenam atbildes šeit par to 2008. Manuprāt, bija kaut kāda vienošanās arī pirms tās 2009. Gada regulas, bet tur saprata no Eiropas komisija, ka viņi ir nofeilojuši, jo nu, tur nebija tā kā tā vienošanās nebija saistoša, un nu, tātad viņai apakšā nebija pakārtot sodu sankcijas, un laikam ražotāji kaut kā vai noignorēja to pasākumu, vai nu, respektīvi, tas tā mērķa sasniegšana nenostrādāja. Un tad nāca regula 2009. Gadā ar pirmajām normām būs 2015. Gadu 130 grammas kilometru. Un tagad ir šo te regulu ir aizstājusi nākamā par to, kas notiks laika periodā pēc 20. Gadu. Un jā, tātad apmēram tādī grafikā mēs redzam šīs te normas, tātad 21. Gadā tam ir jābūt 95 gramiem uz kilometru, un tas nozīmē to, ka ražotāji savā starpā var veidot alianses, nu piemēram, Fiat Chrysler ir noslēdzis alianses ar Teslu, samaksājot Teslai miljardus, es pieļauju domu, vai lielus 100 miljonu par to, ka viņi Tesla var dabūt savā portfelī un tādējādi samazināt aliansē, teiksim, kopējo CO2 līmeni. Nu, līdzīgi dara visi, un, bet ar visu to ir jāsaka, ka faktiski neviens no ražotājiem 95 grams 21. Gadā nesasniegs. Neviens. Visiem ir atpalicība lielāka vai mazāka, un soda naudas ir lielākai daļai ir mērāmas, nu ir sagaidāmas miljardos, ir lielākā soda nauda ir 9 ar kaut ko miljardi, jā, nu un tad tur, teiksim, iet uz leju, kas ir ārprāta cipari, un šobrīd, nu teiksim, tiek darīts viss iespējamais, lai kaut kādā veidā dabūtu tirgu būstot elektromobīlu un lai maksimāli vēl par atlikušo, teiksim, par atlikušajiem 15 mēnešiem pagūtu savu portfeli atšķirību. Tas ir līdz 21. Gadam, un tad ir tālāk 25. 30. Gads. Grafikā tagad ir ielikti 81 un 67 grami. Grafiks ir būvēts 2017. Gadā, tanī laikā vēl īsti nebija skaidrība, kādā veidā noteiks mērķis 25. un 30. Gadam. Tagad tie mērķi noteikti. Viņi ir noteikti savādāk, nevis vairs kā gramus kilometru, bet kā samazinājums pret 20. Gadu faktu. Tā kā attiecīgi 20. Gadā nomērīs, nu, kaut kāda metodika būs kādā veidā nomērīs visu ražotāju kopējo portfeli, cik tad viņš ir, un attiecīgi būs tad noteikti 15% samazinājums 25. Gadā un 37,5% 30. Gadā. Apmēram tas līmenis arī plus mīnus būs tie 81 un 67 grami, kas ir ārprāta ambīcija, nu, tādā nozīmē, ārprāta ambīcija, teiksim, no politikas veidotāja puses, un nu, pa lielam ņemot ražotāji, nu, īsti nesaprot, kādā veidā tu izpildīt. Par to, kāpēc, par to es pastāstīšu drusku vēlāk, bet šeit mēs, teiksim, tam grafikām pa vidu varam novilkt, nu, tā kā, tādu līmiju, mēs varam
kaut kur šeit, nu tā uz, teiksim, uz kaut kādiem gramiem 100-105, bet pilnīgi noteikti vairāk pa 95. Un tā ir tā robeža, kas ir faktiski tehnoloģiskā robeža iekšdedzes motoram. Baigi stipri zem tā, jā, viņi var turpināt advancēt, un ražotāji to arī dara, tur atroda arvien efektīvākas tehnoloģijas, un kas finālo samazina patēriņu, bet baigais hidrāviens tur vairs nav iespējams. Tā ka faktiski viss tas, kas ir 25. un 30. Gadā, tur ir jābūt ļoti, ļoti būtiskai daļai elektromobīļu un ladējumu un hibrīdu daļai ražotāja kopējā portfolija pretējā gadījumā, kas ir nesasniedzams sapnis. Visticamāk, Ilons Masks kaut kādā brīdī vai nu caur baltajiem lāčiem vai caur to, ka pasauli kaut kādā brīdī ļoti strauji pavilksies uz CO2 tēmu, saprat, ka tani ir biznesa niša. Varbūt principā tāpēc, ka viņš ir izgudrotājs pēc savas būtības un teiksim, elektromobilitātes fanātiķis. 2003. Gadā radīja kompānija Tesla Motors, tanī laikā saucās, tagad ir Tesla Incorporated. Pēc 5 gadiem bija pirmais modelis Tesla Roadsters. 19. Gadā pavisam kopā ir gada laikā plānoti klientiem piegādāt 350, 360 līdz 400 tūkstoši Teslas elektromobīļu. Bet pie šāda apjoma joprojām Tesla cīnās, lai kompānija dabūtu uz break-even, lai izbalansētu naudas plūsmu. Un te mēs apmēram redzam, pa gadiem, katru gadu otrais kvartāls, tur pa vidu ir pārējie kvartāli, un tie pelēkie bāri, tie, kas ir uz leju, tie ir zaudējumi katru gadu kvartālā. Faktiski iepriekšējā dzīves periodā katru gadu Tesla ir zaudējusi plus mīnus miljārdus. Un tikai šogad, ja viņiem izdosies noturēt šo te apjomu, turpināt audzēt šo te apjomu, pie nosacījuma, ja tirgus neprasīs atkal nākamo modeli, kas atkal prasa milzīgas investīcijas, kas atkal palielina, teiksim, slogu uz pārējo, tad varētu izlīst plus mīnus pa nulēm. Ar to es gribu teikt, ka fanātiķis, kas 15 gadus šo te aparātu mēģina dabūt iekšā tirgū, Amerikā atbalsta maksājumiem, jo projām cīnās par šī te projekta dzīvotspēju. Tātad ar to es gribu teikt, ka tur joprojām tiek intensīvi meklēts ekonomiskais pamatojums. Cik lielā mērā sabiedrība ir gatava pārmaksāt, cik lielā mērā, teiksim, izējmateriāla piegādātāji ir gatava piegādāt par tādām cenām, tādos laikos, tur ir vesela virkni jautājumi, bet šis ir, manuprāt, teiksim, tāds no vienas puses ikonisks automobils, ikonisks ražotājs, bet tas arī parāda, teiksim, tur problēmas nedaudz tā kā kopu. Tad nedaudz par mītiem. To mītu gan ir vairāk. Es drusku tā kā apskatīju, tur runājot par to 1%, teiksim, tailpipe emisijās, par ko ir viss tā lielā balīta. Parunāsim šeit par vēl diviem mītiem, kuri, protams, par cipariem vienmēr var strīdēties, un faktiski zem katru no šiem cipariem var taisīt apakšā doktora darbu. Bet pirmais mīts ir tāds, ka CO2, tātad dzīves ciklā salīdzinot iekšdedzes automobīlu ar elektroautomobīlu. Elektroautomobīļa CO2 ņemot vērā visu redzami metālus, utilizēšanas, izgatavošanu, tur visu pārējo, ka CO2 elektromobīlim pat sanāk lielāks nekā tas ir iekšdedzes automobīlu. Te mēs redzam, teiksim, mēs ejam no kreisās puses, tas ir iekšdedzes automobils ar vislielāko CO2 nospiedumu dzīves ciklā. Un šeit ir ietvērta arī automobīļa ražošana, utilizācija, degvielas tātad piegāde no iegūtas vietas, tātad, kas ir well to tank, un pēc tam ir tas, kas automobīlī tiek nokurināts tank to wheel.
Un mēs redzam, ka zemākā kolona ir nu, viena no zemākajām, faktiski ir ceturtā no kreisās puses, ir tas, kas ir Battery Electric Vehicle. Protams, ka mēs atradīsim arī citus pētījumus, kur tā proporcija būs savādāka, bet es paņēmu tā kā šito, kas man likās papētot gan uzticams avots. Un jā, ar to es gribētu teikt, ka nu, visticamāk mīts numur viens par to, ka elektromobiliem kopējā dzīves ciklā CO2 emisijas ir lielākas, nu, liela varbūtība visticamāk, ka tā gluži nav. Ka tomēr tur ir punkts, ka ne tikai emisija iznešana ārā no dzīves vietas, bet arī to, ka arī kopējās radītās emisijas ir mazākas. Mīts numur divi, kas nu, jā, var teikt, ka ļoti izplatīts Latvijā, par to, ka zāģēt bezgalīgi ar 15-gadīgu E36 BMW finālā tiek radīts mazāk CO2 emisijas nekā nopērkot jaunu automobili, jo tur ir nākušas emisijas klāt ražošanam, izraktēji, jātur, nu, respektīvi visu šī tēma. Un ka labāk ir zāģēt bezgalīgi ar nu, gan vecu tehnoloģiski atpalīgušu automobili, jā, un finālā tāpat kaitējums planētai tikai ir mazāks. Es pareiķināju, šie ir mani aprēķini savukārt, tātad, jā, vidēji Eiropā pagājušajā gadā jaunam piereģistrētam automobilim, pasažieru automobilim emisijas bija 120 grams kilometru, tad Latvijā vidējam 14-gadīgam automobilim, nu tātad faktiski ir apmēram ap 240, bet šeit es ņēmu 190, tur apakšā kalīja metodika, kāpēc es ņēmu mazākas emisijas, ja, bet nu tas tagad nav tik būtiski. Un tad lietošanas periods ir 15 gadi, kā vienam tā otram, ir ikgadējais nobraukums apmēram 15 tūkstoši gadā kā vienam tā otram, un tad mums sanāk emisijas, tās, kas ir lietošanas emisijas, kas ir time to wheel, un tad mēs redzam, ka tam jaunajam automobīlim ar tiem 120 gramiem 15 gados, 15 tūkstoši gadā ir 27 tonnas, un tam lietotajiem ir 40 tonnas, nedaudz maz, un starpība ir 13 tonnas. Un kāpēc es par to runāju? Šīs 13 tonnas vajadzētu salīdzināt ar vienu iekšdaļas automobīļa ražošanas nospiedumu, kas ir apmēram 5 tonnas. Ja mēs tur vēl utilizāciju pieliekam klāt, nu būs kaut kādas 5,5 tonnas. Tas nozīmē to, ka var 15 gadu laikā divreiz nomainīt uz jaunu automobīlu, kas būs 10 vai 11 tonnas, kas joprojām būs mazāks par 13 un joprojām būs ieguvums. Tā ka tas ir mīts numur 2 par to, ka jauns nenoliedzami ir no CO2 emisiju kopējā viedokļa nesalīdzinām draudzīgāks par lietot. Eiropā ir tāda asociācija ACEA, kas ir Eiropas autoražotāju asociācija, kas ir nu, būtībā liels nu, tā kā lobija spēks, lobija kantoris autoražotājiem Briselē, kas arī tur cīnās, teiksim, pārunāt visiem normatīviem un tam līdzīgi. Un viņi katru gadu sagatavo tādu, kā, nu, tādu vai savādāk izskatu dokumentu, teiksim, kas tiek tālāk komunicēts politikas veidotājiem. Un tas šajā gadījumā ir tāds kā manifests par attiecībā uz mobilitātes transformāciju, kā to redz autoražotāji. Neiešu cauri visam, kas te ir rakstīts, un droši vien tur arī ir, nu, varbūt, ka var salasīt, varbūt, ka nē, bet prezentācija pēc tam būs pieejama. Minēšu tikai galveno, ko šī autoražotāja asociācija, nu faktiski autoražotāji, ko saka politikas veidotājiem. Faktiski tās ir, nu, tur ir vairākas lietas, bet es teiksim gribētu pieminēt divas. Viena lieta ir tā, ka autoražotājs nevar pats izmainīt šo te pasauli. Ka uzlikt par pienākumu autoražotājiem, bet tāpat laikā nacionālajām, teiksim, valstīm, valstu, teiksim, politikas veidotājiem neko nedarot, nu tātad neveicinot, neatbalstot, ražotājs neko nevarēs izdarīt. Nu vienkārši tāpēc, ka nevarēs. Nu tāpēc, ka ražotājs nevar ietekmēt cilvēku izvēlu, savu klientu izvēlu. Ražotājs pēc definīcijas piegādā to, ko klients grib. Un kamēr klients kaut ko negrib, vai nav gatavs maksāt vairāk,
vai nav gatavs maksāt tikpat, bet par lielākām nērtībām. Tikmēr autoražotājs neko nevar izdarīt. Viņš var piegādāt tikai to, ko viņa klients prasa. Tas ir, nu, tas ir tā kā, nu, tā ir aksioma. Un līdz ar to viņi aicina valstu valdības domāt kopā ar ražotājiem, kādā veidā veidojot infrastruktūras, veidojot atbalsta programmas, tai skaitā tiešos atbalstus. Elektromobils ir un vēl ilgi būs dārgāks priekšstats automobiļu. Lai arī ir tur viedoklis, jā, tur Volkswagen ID, par kuru mēs te vēlāk parunāsim, ka viņš jau būs Golfa cenā, bet ir jautājums, kāda Golfa cenā, vai tāda Golfa cenā, kāda mums pamatā izvēlās Latvijā, vai tomēr stipriņi brāka Golfa cenā. Tā kad vairāk vai mazāk tā tēma būs aktuāla vēl gan ilgi. Tātad ražotājs bez valstu valdībām neko nevarēs izdarīt. Viens piemērs. CO2 emisija mērķi noteikti arī kravas automobīļiem, tai skaitā līdz 30. Gadam, kuri arī faktiski bez būtiski elektroautomobīļu flīta nav sasniedzami. Kas ir, nu, un tā ir vēl stiprāka tēma, teiksim, par pasažieru automobīlu kā elektroautomobīlu. Šobrīd Eiropā nav neviena uzlādes stacija, kas būtu piemērota kravas automobīļu. Automobīļi tādi jau ir, nu, vismaz tā kā eksperimentālā kārtā ceļo kaut kur, teiksim, testa režīmu. Bet nav nevienas, jo jaņem vērā to, ka jā, vieglu automobili var uzlādēt mājās no wallboxes, sliktākajā gadījumā no parastās kontaktligas, nu, būs ilgāk un tā tālāk. Ir uz ielām, nu, mums arī te ir pieejami 50 kW lādētāji. Kaut kur Eiropā ir pieejami arī 100-150 un varbūt kaut kur tiek runāts, nezinu, nu, vēlēks eksperimentāli Amerikā ir kaut kas arī ap 300 kW, kas ir tāds, nu, jau ļoti īpras vērķis. Tad kravas automobīliem būtībā 300 kW viss tēma tikai sākās, jo tur akumulātora baterijas ir nesalīdzināmas pēc savas ietilpības, un lai viņas saprotamā laikā tad būtu pilnas, nu, tur jābūt pavisam citas jaudas ātrai lādēšanai. Tas tikai tāds piemērs. Otrs, uz ko vērš uzmanību, ka šīs te politikas rezultātā, nu, tātad mainām mobilitāti, mainām tur cīnāmies pret oglekļu nospiedumu un tā tālāk, ir izteikti redzams, nu, tātad izvēles atšķirības starp Eiropas austrumiem un rietumiem, starp Eiropas ziemeļiem un dienvidiem. Nu, faktiski, teiksim, pavisam tā vienkārši runājot, starp Eiropas turīgo galu un Eiropas nabadzīgo galu. Nu, ņemot vērā to, ka mēs pie turīgā gala nekādīgi vēl neesam pieskaitām, tad mēs esam vairāk pie to otra gala. Un faktiski tas, teiksim, elektromobiļu izvēle, kura arī turīgajā galā, nu, neiet tā kā vajag putenī. Jo, nu, nezinu, vidējais aritmētisks Vācijas pilsonis arī pukstums tem par to, ka 20 gadu garumā algas indeksācija nav bijusi, vai arī viņi ir bijusi tik niecīgi, kad ir inflācija to visu noēdus, jā, tā, ka arī tur nav tā, ka tur, nu, viss iet putenī un viss dzīvot šokolādē. Bet nenoliedzam, ka Eiropas turīgajā galā elektromobili šobrīd izvēlās drusku vairāk. Un infrastruktūra tur ir drusku vairāk attīstīta. Savukārt Eiropas nabadzīgajā galā ir stipri mazāk izvēlās, nu, vai precīzi nemaz. Nu, jā, ir mēs tā. Infrastruktūra ir, nu, tāda, kāda viņa ir, jo viņa maksā naudu. Un ir skaidrs, ka infrastruktūrai ir jānāk par priekšu. Nu, faktiski ir, nu, jā, vai nu tā ir valdība, nu, respektīvi valsts budžets, vai nu tie privāti investori, kuri savukārt ir jāatbalsta no valsts budžeta. Viņiem ir nākotnes, nu, kā bizneskais vārdā, ir jānorok miljonu, lai attīstītu infrastruktūru, bet elektromobīļi nāks, nu, ja mēs par elektromobīļiem. Kaut kad pēc tam, nu, tas tur vienmēr ir kaut kāds gaps pa vidu. Un, nu, mums ir tā kā ir. To paši arī varētu teikt par CNG automobili, par dabas gāzi, kam gan īsti nav vieta, nu, vismaz es tā kā īsti vieta neredzu pašu pasažieru automobīlī, bet kravas automobīļu un autobusu segmentā, teiksim, starppilsētu pārvadājumos, tur arī CNG autobusam, teiksim, varētu būt savu vietu. Tur arī tēma par infrastruktūru. Un, nu, infrastruktūra viņa jau nevar rasties ne no kurienes, jā, viņai jānāk priekšu. Ir diezgan muļķīgi uzskatīt, ka nē, mēs pagaidīsim, kamēr mums būs tik daudz automobīļu, un tad mēs pievilksim plātu infrastruktūru, un tā tas nenotiek. Tā
attīstījies. Un tagad varam nonākt pie konkrēta ražotāja. Šī gadījumā es paņēmu piemēru no Volkswagen par to, kā ražotājs skatās uz savām CO2 emisijām pilnā ciklā. Un absolūtā fokusā ir CO2 neitralitāte. Sākot jau ar piegādes ķēdi. Piegādes ķēdes automobīļu rūpniecībā ir ārprātīgi garas, sazarotas, pārrobežu, un faktiski arī tādēļ ir bieži vien ļoti grūti izsakojamas. Teiksim, pašam ražotājiem ir grūti nodrošināt tādu sustainability, teiksim, visas ķēdes garumā. Bet tas, ko ja mēs par konkrēto ražotāju darām, tad ražotājs tieši tādā veidā arī domā, kad ir tāda ķēde, man ir tuvākais piegādātājs, tam ir atkal kaut kāda apakšpiegādātāja, tur ir kaut kāda izarevēla tirgotāja, tur ir raktuvi, teiksim, kompānijas, tad mēģināt aizsniegties līdz tam pašam galam. Rezultāts nav garantēts, bet vismaz darīt visu, lai aizsniegtos līdz galam, un kā viņi paši saka, tad, teiksim, izvēlotos piegādātāju. Vienādi, no jums, teiksim, ir punktu sistēma, kur mēs pēc dažādiem kritērijiem vērtējam savu piegādātāju, tad, teiksim, vienāds punktu skaits tiek piešķirts gan par cenas priekšrocību, gan arī par, teiksim, šo te, teiksim, attieksmi pret vidu, pret bērnu darbu tur, un tā tālāk, tā joprojām. Runājot par elektromobīlu, un mēs joprojām esam materiāli piegādes ķēdē, mēs vēl neesam iebraukuši iekšā rūpnīcā. Tad objektīvi ņemot vērā atkal šos te redzējumi metālus, Volkswagen ID, tātad piegādāto materiālu CO2 nospiedums, ir 2,5 reizes lielāks par Volkswagen Golf. Tas lielā mērā dēļ baterijas, faktiski tikai dēļ baterijas. Un blakus mēs redzam pīrāgu, kādā veidā tātad šis te CO2 nospiedums sadalās. Tātad vai nu tā ir pati šūnas izgatavošana, tās ir kaut kādas tērauda konstrukcijas, tas ir elektromotors, tie ir baterijas katodi un tam līdzīgi, un tā jau projām. Un tad ražotājs iet cauri katram no šiem segmentiem un meklē iespējas, kādā veidā šo segmentu samazināt. Un, teiksim, daži piemēri, teiksim, daļa no tā ir notikusi, daļa no tā ir notikusi daļēji, daļa no tā vēl ir kaut kādos projektos un veicamajos darbos. Bet, piemēram, CO2 emisijas, kas saistītas ar baterijas šūnu ražošanu, ir iespējams samazināt līdz 80%, pilnībā, piemēram, pārējot uz zaļo enerģiju. Un tad ar zaļo enerģiju mēs saprotam, piemēram, mēs tur tālāk runāsim, tā ir ģeotermālā enerģija, rūpnīcu apsildīšanai, tā ir, Vācijas gadījumā, tā ir arī dabas gāze, ņemot vērā to, ka vēsturiski rūpniecība tur ir kurināta ļoti ilgi ar akmeņoglēm, tāpēc viņiem tā ir tēma. Ja mēs runājam par tērauda konstrukcijām, tad samazināt var līdz pat 75%, un pamatā iet runa par CO2 uztveri, tātad rūdas pārstrādes rūpnīcās, tātad automobīli, mēs teicu, ka ir ārkārtīgi rūdas CO2 uztvert, jo ir baigā piekāpja visu laiku līdz jāvadā, tad, teiksim, stacionārā rūpnīcā to var darīt un dara jau tagad. CO2 uztver noglabā un, piemēram, Volkswagen gadījumā izmanto sintētisko degvielu ražošanā. Faktiski no CO2 sintezē dīzeļdegvielas ekvivalenti. Elektromotoriem līdz 50%, elektromotoru ražošanā līdz 50% CO2 samazināšana caur atkārtot alumīniju izmantošanu un arī zaļu enerģiju. Viss tas rezultātā tātad dod to pirmo samazinājumu, kas ir stabiņā pa vidu. Ja kopējais, kā mēs atceramies, bija 2,5 reizes augstāks par parasti iekšzemes automobīļu ražošanu. Tās pirmās darbības ļauj jau stipri tā kā sapresēt uz leju, un tad vēl ir virkne uzskaitīt, teiksim, nākotnes darbību, ko arī tā kā, kas tiek plānots ieviest, kas faktiski ļauta CO2 nospiedumu elektromobīlim piegādes ķēdē, dabūt lejā, nu gandrīz līdz iekšzemes automobīļu līmenim.
Tā tālāk mēs ejam iekšā rūpnīcā un tur atkal ir trīs sadaļas. Ir energoefektivitāte, ir energoapgāde un tad ir kaut kādi klimata projekti, kas ļauj izbalansēt, teiksim, nu, nosacīt to cūcību, ko nekādā veidā nevar samazināt, uztvērt vai vēl kaut kā savādāk, bet, teiksim, tā tiek kompensētas ar kaut kādiem klimata projektiem, kas atdod atpakaļ varbūt caur citu vietu. Kādi tad ir rezultāti? Nu, teiksim, laika periodā no 2010. Gada līdz 18. Gadam kopējā energoefektivitāte ir samazināta, paaugstināta, tātad energopatēriņš samazināts, efektivitāte paaugstināta par 30%. Tā skaitā, tur mēs blakus redzam, ka tātad tā ir samazināta elektrības, samazināts elektrības patēriņš, samazināta CO2 emisijas, samazināti ūdens resursu patēriņi, samazināti atkritumi, nu un tā tālāk, tā joprojām. Un tas ir atkal veids, kā ražotājs skatās šādu veidu, teiksim, individuāli plāni ir katrai rūpnīcai. Katrai rūpnīcai ir savs plāns un projekts, kādā veidā, teiksim, viņi var samazināt savus energopatēriņus, kādā veidā uzlabot energoapgādes bilanci. Un tādā veidā uz priekšu. Un tie mērķi ir 25. Gadā tātad minus 45 plus pret 2010. Gadu. Un nu, tad ir jautājums, vai tas ir 2030., 35. Vai 40. Par to pagaidām netiek runāts, kad nonāk līdz saucamajam jā, un bija kaut kāds zero, kaut kāds tur. Nu, faktiski līdz pilnīgai klimata neutralitātei, jā. Tā ka ne tikai runājot par automobīlu, par elektroautomobīlu un tā, bet arī par visu piegādes ķēdi, par ražošanu un tā. Piemērs par elektro, respektīvi par energoefektivitātes rezultātiem konkrēti rūpnīca Cvikavā, kas līdz tam pilnībā ražoja iekšdedzes, nu, es tagad precīzi nepateikšu vai no automobila pilnībā vai iekšdedzes motors, kas tagad ir pilnībā pārbūvēti priekš elektromobīļu vajadzībām, priekš ID ražošanas vajadzībām. Un mēs redzam 8 gadu laikā, tātad ir trīs reizes samazināts ir CO2 nospiedums, tāpat laikā pieaugot automobīļu skaitam. Nu, tas atkal ir tā kā konkrēts piemērs, teiksim, nu, atbildes jautājumu, teiksim, ko ražotājs dara arī no savas puses, lai mazinātu CO2 emisiju apjomu. Un tad mēs nonākam līdz lietošanai, un tad ir vesela virkne ar elektromobīļiem, kur ir, nu, faktiski visiem ražotājiem jau šobrīd, nu, gandrīz visiem ir viens, divi vairāki, un līdz 25. Gadam lielākā daļa no ražotājiem pateikusi, ka viņu modeļu portfolio ne mazāk kā 25% būs elektromobīļi vai ladējami hibrīdi, jo, kā jau es teicu, pretējā gadījumā 30. Gada mērķi ir, nu, ir pilnīgi nerealistiski, viņi nav sasniedzami. Un ar elektromobīlu ir, nu, teiksim, tādi faktiski pavisam vienkārši salīdzinām cipari, lai saprastu, tomēr, kāpēc tas fokuss ir tik ļoti uz elektromobīlu, neaizmirstot varbūt arī kaut kādu nelielu daļiņu, kas strādā ar CMG. Kā es minēju, joprojām tiek investēts un attīstīt arī parastie tradicionālie iekšdedzes motori, kas ir benzīna un dīzeļa. Tiem nenoliedzami vēl ļoti ilgu laiku būs vieta, jo, nu, kaut vai tikai tādēļ, ka tie joprojām ilgu laiku būs galvenās naudas govis, un ja ražotājiem nav naudas govis, no kā nopelnīt, tad skaidrs, ka viņš arī, nu, nevar atvērties un kaut kur investēt, teiksim, jaunās trakās lietās. Bet tas, ko es gribu pateikt par elektromobilu salīdzinājumā ar dīzeli, ir tā, ka 6 litra dīzeļa, nu, es gribētu teikt, varbūt 5 litra dīzeļa ir apmēram ekvivalents 60 kWh. Nu, kas ir jau tāda ņipra elektromobīļa
akumulātoru ietilpību. Un tikai tā atšķirība ir tāda, ja ar 5-6 litriem dīzeļu var nobraukt 100 km, tad ar 16 kWh akumulātoru ietilpību var nobraukt apmēram 400 km. Un tas nozīmē to, ka tā efektivitāte ir, teiksim, motora efektivitāte ir apmēram 4 reizes augstāka elektromobili. Un gandrīz to pašu mēs arī redzam caur CO2 nospiedumu, ja dīzeļa gadījumā 6 litru, teiksim, dīzeļs rada 16 kg CO2, tad elektromobīļa gadījumā tie ir apmēram 4,5 kg. Un te var rasties jautājums, nu, kā tad elektromobīļa gadījumā, no kurienes kāds CO2. Šeit ir elektromobīļa gadījumā ņemt vērā arī tātad, nu, respektīvi, elektroenerģijas miks noteikts, kādā veidā elektroenerģija ir iegūta, respektīvi well to tank, respektīvi, un droši vien, ka Volkswagen šī gadījumā operē kaut kādu, droši vien, ka gudros apkopojumus varam atrast kaut kādu Eiropas vidējo miksu vai pasaules vidējo miksu. Ja mēs runājam par Latviju, droši vien, ka tas miks būtu savādāks un tās emisijas elektromobīlim būtu, teiksim, vēl stipri zemāks, ja mēs, nu, teiksim, izmantot tikai to elektroenerģiju, kas ir Latvijā pieeja. Jā, tā ka tā. Un laikam viena no pēdējām vai pēdējā lieta ir, ka tātad ražotāja rūpe nebeidzās, respektīvi viņa sākās ar materiālu rūdu iegūtu, piegādu, transportēšanu, ražošanu, tālāk automobīļa eksploatāciju un tā tālāk, bet ir svarīgi arī, ar ko tas automobīls tiek uzpildīts, no respektīvi, ar ko viņš tiek lādēts. Un šī gadījumā ražotājs ir izstrādājis vai nu pats, vai arī iesaistījies koprojektos, lai nodrošinātu tā kā pilnu cikla lādēšanas iespējas nu, saviem klientiem, teiksim tā. Un mājās, ofisā, publiski pieejamās vietās uz autostrādēm. Un tad mēs runājam par, nu, teiksim, konkrēti trīs piemēri, tātad norēķinu sistēmu vai tīklu, teiksim, uzturēšanas sistēmu, kas ir V-Charge. Tad ir pašām Volkswagenam piederošs zīmols Eli, kas nodarbojās ar mājas uzlādes sistēmu Wallboxu. Manuprāt, arī uz tātad elektroenerģijas uzkrāšanas sistēmām stacionārajām mājās, teiksim, nu, tur pagrabā nokrāmē savu laiku atstrādātos akumulātors, kuriem joprojām ir pietiekami liela efektivitāte un, teiksim, caur saules paneļiem tu viņus salādē un pēc tam, ka tev vajag no viņiem attiecīgi baro vai māju elektromobiļu uzlādi, kas ir pilnībā zaļa enerģija, kas nemaksā neko. Tad tas ir tas, ar ko nodarbojās Eli. Un tad, ja mēs runājam par ātrajām uzlādēm, kas ir paredzētas pamatā uz lielajām autostrādēm un arī tā skaitā pilsētās, tas ir Ionity, kur ir apvienojušies, nu, faktiski var teikt, nu, gan drīz visi vācu autoražotāji. Tur ir Volkswagen, Audi, Porsche, Mercedes-Benz, BMW un Ford. Tātad ir apvienojušies, ir uztaistījuši aliansi, kas attiecīgi kopīgi investē un attīstā tur uzlādes punktu tīklu. Jā, un ja mēs runājam par Latviju, par Rīgu un par mērķiem 20., 30. un 50. gadā, kas ir ļoti ambiciozi arī mums taiskaitā. Nu, ja mēs runājam par 30. gadu, mums, teiksim, ir 6% CO2 emisijas samazinājums pret 2005. gadu, kas pieņemot, ka ekonomikā nekas nemainās, nu, vai jā, ekonomikā nekas nemainās, ir nedaudz nemaz kā 2000 tonu, kas ir tieši divas trešdaļas no visa transporta segmenta, nu, kas, teiksim, mēs, nu, teiksim, drusku pārspīlējam, tagad pienāk 30. gads, mēs nevaram mērķi izpildīt, divas trešdaļas no visu valsts autoparku mums jānoliek pie sēdes. Un tad ir mērķis izpildīts. Nu, tas tā, lai mēram saprast, cik tā neizpildu šobrīd, teiksim, tie tā trendline, teiksim, pret mērķiem, cik viņi ir lieli. Un bez ļoti būtiskām, fundamentālām lietām, gan finansu atbalstiem, gan infrastruktūras, gan cilvēku domāšanas, gan, protams, arī
nu, tā kā dīlēt, teiksim, kā nākamais ražotāja ķēdes posms, viņu iesaistis un tā tālāk, skaidrs, ka tas vienkārši, teiksim, organiskā veidā ir pilnīgi nesasniedzams pasākums. Un, nu, tā, nu, līdzībās var runāt, kad, kas plētīstis tajā gadā būtu, nebūtu mīnus 2 miljonu tonu, tad tai bildai, nu, ne tikai Rīgā, arī vairākās citās pilsētās, droši vien Latvijā būtu jābūt apmēram šādai. Bet nekādā gadījumā ar ielām, kur dominē 15 gadīgi kūpoši dīzeļi, kur ir švakar uzlādes infrastruktūra, kur privātais automobils joprojām ir galvenā izvēle, dažādi iemesli dēļ, arī objektīvi iemesli dēļ. Un es to gribēju pateikt sākumā, es jau te kolēģiem teicu, pirms visi bija savākušies, kad, kā saka, lai salikt punktus uz i, es mājās šķiroju atkritumus, veikalā trīsreiz domāju, kā aizdarīt, lai nepaņemtu lieku plasmasas maisiņu, bet es esmu brīdīgs benzingalu. Es domāju nevis kā nebraukt, bet kā izbraukt pa garāko ceļu un kā braukt ar automobīlu, kas man dod kaifu. Tā ka, teiksim, tādā ziņā es, nu, tā kā, varbūt daudzās lietās runāju pats pretī savai būtībai, bet ir lietas, kā es saku, viņas notiks neatkarīgi no tā, vai es to gribu vai negribu, un skaidrs, ka tā virzība, visa virzība ir uz to, bet, jā, lai mēs tur nonāktu, tad tai bildē ir jābūt apmēram šādai, un mēs esam ārkārtīgi tālu no tās bildes. Paldies!